Visa mūsu dzīve ir ceļš. Tā šodien uzrunājot savu draudzi otro lieldienu dievkalpojumā, teica mācītājs Juris Rubens. Šie viņa vārdi skanēja īpaši simboliski, jo pēc 22 kalpošanas gadiem Rīgas Lutera draudzē mācītājs no tās aiziet, lai rakstītu grāmatas un vadītu meditācijas paši izveidotajā klusuma jeb Elijas namā. Lielā piekdiena saka mums, ka Dievs ir tur, kur cilvēkam sāp. Dievs ir tur, Lieldienas, Ziemassvētki, Vasarassvētki gandrīz nav iedomājami bez televīzijas sižeta raksta vai uzrunas, ko saka Juris Rubenis, viens no Latvijā zināmākajiem un iemīļotākajiem mācītājiem. Viedokļa līderis, kurš spēja precīzi runāt ne tikai par garīgām vērtībām, bet arī to, kas notiek valstī. Daudzi cilvēki pieņēmuši Dievu savā dzīvē tieši pateicoties Rubenim, tāpēc arī šodien teikt paldies nāk daudzi. Viņš ir personība. To pat vārdos nevar pateikt, kāds viņš ir. Viņš ir devis tik ļoti daudz cilvēkiem, tik daudz gadus, sākot ar atmodu, nu, ka viņš ir pelnījis tagad arī to, ko varbūt viņš grib. Un neviens cilvēks tā netrāp, katrs viņa vārds trāp personīgi. Savā pēdējās prediķī Lutera draudzes mācītāja amatā viņš runā par ceļu un sirsnīgā uzrunā sanākušajiem saka, šeit ir un paliek mani labākie draugi. Šis lēmums ir ļoti, ļoti lēni tapis. Es esmu par to domājis vairāku gadu garumā. Tā kā tas nav tāds spontāns lēmums. Vairāku gadu garumā esmu sapratis, ka divus tādus lielus kalpošanas laukus nav iespējams apvienot. Un tāpēc tā iekšēji sev jautājot un lēnām briestot, es tā esmu ļoti organiski nonācis pie šīs lēdziena. Viņa ceļš ved uz pašu izveidoto Elijas namu Lūžņā, Ventspils pusē, kur Rubenis vada meditācijas kursus, lasot lekcijas un praktiski mācot kluso, jeb bezpriekšmetisko meditāciju. Kursi ir ļoti pieprasīti un, kā vēsta mājaslapa, šajā pusgadā brīvu vietu uz lekciju cikliem vairs nav. Ir ļoti svarīgi, lai būtu arī tādas vietas, kur cilvēki apstāties uz garāku periodu. Nomierinoties, ieskatīties savā dzīvē, saprast, kas viņam vajadzīgs, mēģināt veidot, ja varbūt pilnīgi no jauna vai dziļākas attiecības ar Dievu. Ja mēs varam savu mācītāju saukt vienkārši vārdā, manuprāt, tā ir liela lieta. Nevis tā, ka Rubeņa kungam, mācītāja kungam, un tad visas epitetes un visas nosaukumas, bet vienkārši Jurim. Es domāju, tā ir no tāda uzticēšanās un uzticamības augstākā robeža, ko mēs varam kopā sasniegt. Un Juri šo grāmatu ar daudziem desmitiem labu vārdu šķiet gandrīz vai pierakstītu pilnu līdz beigām, bet vēl vieta ir atlikusi. Es gribētu šajā brīdī nodot tev. Meklējošs cilvēks vienmēr pie kaut kā nonāk. Man liekas, ka Juris tomēr meklē kaut kādus, teiksim, ceļu garīgumu. Un man pašam ir bijuši daudzi periodi, kuras es nenožēloju. Un varbūt viņam arī kaut kāds jauns periods ir sācies. Man gribētos, lai mūsu grāmatas nebeigtos. Vienā no Māras Subača un Jura Rubeņa kopīgi radītajām grāmatām rakstīts Dvēsele ir šausmīgi interesants akvārijs. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.